Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. Diem nākamā diena atkal. Un kā jau mēs vakar runājam, šodien ir saulīti. Rekrutēt ir āgars rīts, mēs ar Dijānu atkal brokastojam. Registru sagatavojuši dronu un mēs močīsim kaut ko te. Šodien domāju tā riktīgi divas maķas toču nolidināšu dronu, tad es laiku baigi maz lidinājis esmu. Tā kā tā tiekamies vēlāk kaut kur, vai nu pludmalē, vai kaut kur nezinu kur, redzēs. Tradīcijas turpinās, kā vienmēr kustamies pa šajām trepēm jaunajā dienā. Dodamies uz pludmali. Kā es tagad to dronu močīšu? Ej tu nos! Ej tu nos! Ārā laiciņš super. Iesim ar kājām. Diana uzreiz jau močī Kinder Bueno. E? Es negribu. Cik mēs te esam staigājuši? Mēs nereizi neesam pamēģinājuši pāriet ielu. Pareiz, caur gāju pārei, kuras šī gadījumā iet caur lēju. Nu, pastīsimies. Būs tāpat kā mums Latvijā pierakstīts ar grafitī visādiem. Lējā Gricmanis tur zina. Oi, fū, smīzeļiem smird, ne? Fū, bļā, viens ātrāk jāiet projām no šajienas. No rītiņa te tagad viss tāda baigā pusrosmīt, vēl neviens nav atnācis īsti. Pārdevēja kraujas ārā, tirdziņā. Viss. Kas galvenais man saka, ka viņš gribas nopirkt rozā peltšorts. Es gribēju rozā peltšorts nopirkt, bet Diana saka, kas tu jocīgs, es kā tu iztīsies. Es saku, bet kas normāli muzdinās vīrieši staigā rozā maikās visādās, vēl kaut ko. Tāpēc es domāju palūkt jūs padomu cilvēku, reku tās šorts. Reku, viņas ir, es cipa biju noskatījis savu, nu, ķipiši tās rozā, bet Diana saka, ka nedrīkst. Kādas jums liekas? Kādas jūs domas? No, kas tagad notiks? Lai tik cilvēki nesāk dusmoties. Nesāk? Nu, lai viņi nedusmojās par šo. Ko tu negribi? Lai cilvēki dusmojās. Jā? Ļoti skaists krasts, caurspīdīgs ūdens. Lika maz cilvēkiem sagra atnācām. Pēc tam atkal būs miljons. Lidina to dronu. Neatsaucās pat savu vārdu. Vispār kādā citā pasaulē cilvēks atrodas. Tagad laikam laidīs dronu lejā. Ūdens ir super labs. Neko citu jau nevarēja gaidīt.
Man kārtējais fails sanāca. Esmu ļoti dusmīgs. Es aizlidoju tur tālu, kilometrs tas bija, vairāk bišu. Uz mājiņa drona. Rīktīgi tur filmēju rīņķoju, viss smuk, tur viesnīcas ar baseiniem, tur kūteri visādi. Atlidoju apakaļ, skatos, nav nospies poga, rek. Tas ir tik sāpīgi. Rek, tieši pretī GoPro kamerai tagad atnāca filmētāja grupa un filmēja kaut kādu seriālu vai kaut ko tam līdzīgi. Es pastījos uz ekipēm, viņam ir Ronin stabilizators, laba kamera, labs statīvs. Čoks dzeltenā krekliņā, kurš nesā visas tās mans. Nevar saprast, viņi varbūt tur seriālu kaut kādu filmē. Vai kaut ko tam līdzīgi jāpamiet par kluso tuvāk višiņu. Jāpaskatās. Var redzēt kaut ko kamerā? Gan jau, ka var redzēt. Nu, reik, viņi tur lomas tēlo un kaut ko tam līdzīgi. Reik, viņi profesionāls jomkutājs. Un viņiem cilvēki iet garām, visu laiku traucē. Vien vecina vispār gāja garām, kamerā sāka māt. Džeki dusmīgi, tāpēc viņiem vēlreiz viss jāfilmē. Reku Ronins viņiem ir pilns ar lēcām, viss paik smuki. Profesionāli, bet es nezinu, cik profesionāli viņi filmēta kaut ko. Diāna man atkal uzšķikrēja. Viņi man liek atrast tagad saldējumu, kur var nopirkt bumbiņas ar vafeli. Iešu meklēt. Nogājuši to ielu gan turp, gan apkaļ un nekur nevar atrast, kur tos saldējums tirgo bumbiņās. Es domāju, ka Diāna man neticēs, ka viņi nav vairāk. Nu, reāli nav, neviens netirgo. Toreiz, kad mēs te filmējām pāris dienas apkaļ, tad gan bija. Vispār čo tu, moši tāpēc, ka tad bija sestdiena, svētdiena, tagad darba diena. Darbdienā viņi vispār te mazāk visu kaut ko dara, te mazāk arī cilvēki. Un vispār jau tagad teorētiski skatās sezonas beigas, vietējie jau vairs nepeldās, tas mēs ceļotāji varam mierīgi izpeldēties šitādā ūdenī. Mums vasarā vispār gandrīz neuzsil ūdens. Nu nezinu, nav karoči, nekur nevar nopirkt saldēm. Sorry, Diāna. Tev būs jānotic man, es tev nemeloju. Ej pie Diānas, viņi pastīsimies, vai viņi man ticēs vai nē. Nu čau! Nav saldējumi. Nav? Tu man tici? Nē. Nē? Nē. Nu es zināju, ka tu man neticēsi, bet reāli nav. Tāpēc, ka darbdiena, tad daudz slavačkas ir ciet. Picis, pieņemsim, kur tirgoja. Tur ķipa rakstīts picis cena, bet picis nav izlikts. Kruču netirgo bumbiņu saldējumi. Es izgāju uz abām pusēm. Diemžēl. Ko darīt? Neko? Nu labi, tad neko. Nu kā atpūtu šodien norit? Tas esmu ķoličkas. Ķoličkas? Kur? Tur kaut kur ķoličkas ir? Jā. Diāna, man būdam man sieva, man saka, lai es skatos ķoličkas. Tas ir normāli? Jā, normāli tas ir. Atais ķoličkas neko nepadomās, kas viņas sākšu filmēt? Nekas, to var paistīties. Ā, nu labi, reka ķoličkas, karoči man teica, lai es filmēju ķoličkas, un kad es cipu trīkstot ar viņām iet tur tūsēties, iepazīties, jā? Čokolāde, štrūdeli. Oi, nē. Jābuka. Mums nevajag štrūdeles un šokolādes. Čokolāde, štrūdeli, apkaļ. Es nezināju, ka tu staigā kāds un tirgo kaut ko. Diāna aizgāja pēc saldējuma, un es tagad varu ātri pakaļīt ķoličkas pareizi. Ā, Diāna ir te pats, sorry, sajots. Speciāls, liek man skatīties, kāds viņas sāls, lai es nevarētu iet ķoličkas kolīt. Okay. Kolīt. Dios, kolīt, galvenais kolīt, nevis kolīt. Saulīt arī pazud. Nu, es domāju, ka mēs pamazām virzīsimies. Man jāiet jāuzlādē abas. Rīsiņus. Nē, man jāiet jāuzlādē baterijas dronam. Tad Oskars teica, ka viņš kāps Everest tā viens pats. Un reka augšā helīts lido tālumā. Tikpat augsts, cik mans drons šodien bija. Es tā pieļauju, bet varbūt arī nē. Bet stulbi, es jau tur pateicu jums pirms tam, ka vienkārši uz to salu aizpeldēju, aizlidoju un man neierakstījās kadri. Tas ir vienkārši vāks kaut kāds. Nekas. Gan jau viss būs labi. Uzlādēšu dronu baterijas un vakarā kaut kādu saulu rietmošu nofilmēšu, ne? Aķekā.
Tāpēc es saku, sekojiet Instagramā Ozī channel. Ozī, apakšsvītra. Apakšsvītra un channel. Un tur var redzēt bildītes no drona. S-H-A-N-N-L. Jā. Labi, jāiet pie ķelaškam. Kārtējais vilciena reises, kur aizbrauc. Vadāt cilvēks. Nu viss, te ir kaut kādi mazi mākonīši savilkās. Mēs aizvesim uz viesnīcu un uzlādēsim drona baterijas. Pareizi saku? Mhm. Nu, vot. Baterijas. Tomēs, tu redzēji visus vecās. Es vilku rastu krušu visus lūdus. Rītīgi. Dijāna, vilku krušu tur nost un vecās vecenes kārumnētas sāk lūrēt. Vecē veči arī galas mīrēla visus. Appens vilku nost, visi uzreiz lūr. Tikai Dijāna nesaprat vienu lietu, ka cilvēkiem tas liekas dīvaini, ja tu pilnīgi pliku visi noģērbies viņu priekšā. Es nolēmu izmēģināt savu spēku šinī te skill game'ā. Nu, zilo vai zaļo? Zaļo. Davai zaļo. Būs? Nezinu. Ja nebūs tādi sūdi, es uzreiz policiju saukšu. Viņš gan jau atkal nepaņems viņu. Davai. Nu ko, visi gatavi? Jā. Ozī channel, Ozī channel. Aiziet. Nu precīzi. Blame me, blame me, blame me, blame me, blame me. Es taču viņu paņēmu. Nu ko domāju, ka tu pa divām kunām dabūsi? Man ir iefilmēts viss reāli, viņš viņu paņēma, zina, un tipa viņu pats atlaida. Svoleči, bļāviens. Pēc tam redzēsiet, bļāviens, tas tādi čakarētāji. Reāli paņēma bumbiņu, viņš viņu izmet pats. Viņš pat nekur neietriecās, neko, viņš vienkārši viņu paņēma un izmet. Cūkas, bļāviens, svoleči, bļāviens, cūkas. Can you have one small beer, white, and one white? Mēs izdomājām bišķiņu patsēdēt, izdzert kafiju. Un Dijāna grib 0,3 aliņu izdzert. Pirms iesim uz mājām lādēt dronu. Nekas bišķi pasēdēs pačilos. Pareiz, Dijāna? Bet to mantiņu veikalu, to mantiņu aparātu es neaizmirsīšu nekad mūžē. Tas bija konkrēts apčkariens. Es mājos uz kompu palēlinājumā, piezūmējumā uzlikšu, ka tur vispār viņš neatstās, nekas viņam ne. Viņš vienkārši tupa paņēma un atlaida viņu. Ņam, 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 kafiju atnes. Dijānai pivīt. Bārmen atnes tos kafiju un aliņu, un viņa nolika kafiju pie Dijānas aliņu pie manīm. Tāpēc, ka zin kā mužiks. Nu, man vienkārši pie stūras jābraukā, saprot, es jau nevaru tā vienkārši ņemt un dzert aliņu. Jā? Jā, es varu pagaršot. One more, oficiant, one more. Cik maksā? Nezinu. Barči kā pludmalē, cik maksā kapiju un aliņš. Kurš uzminēs? Trīsdesmit divas sekundes. Tās kūniņas te lido pa to pludmalīti. Šurp turp. Labi, ejam lādēt dronu bateriju un braucam šodien staigāties un vakarā filmēt visu kaut ko interesantu. Un šitos aparātus lūdzu, ja es esat Horvātijā nekad nespēlēju te tādi apčakarējieni. Ot, reik, tur augšā. Tas ir gandrīz 2 km augstumā kalns. Skala. Tur ir mājiņa un mēs liņās uz viņu brauksim. Es ceru, ka mēs mūsu jau kreisla nenokausim pa tiem kalniem braucot augšā. Tā kā piedzīvojumi turpinās. Mūsējais hosts dzīvokļa šīs mājas īpašnieks saka, ka nu, viņš ieteica braukt tur kalnā augšā uz to māju. Bet viņš saka, ka tas ir sot parks nacionālais. Un līdz ar to man atkal sāk palikt bail par to, ka man ar dronu neļaus neviens tur filmēt. Nevis neļaus, bet ka nu var sūdu sanākt. Cerams, ka mums viss izdosies. Reku, tur augšā tas ir. You said keep our business on the low low. I'm just trying to get you out the friend zone. Cause you look even better than the photos. Mēs jau diezgan augsts esam uzbraukuši.
Nes kāpēc navigācija parādīja, ka šeit iegriežas ar mašīnu, es toču neuzticos šitādai graņķirovačniem ceļam. Tāpēc es teicu īsti nesaprotu, kā tam mums ir jābrauc uz to augsto vietu, kur mēs gribam nokļūt. Bet mēs esam jau ļoti augstu. Bļāviens, tas zāris nevaru parādīt, bet mēs esam ļoti augsti. Nu, nezinu, riskēsim, brauksim pa asfaltu, reik, tur tāds tunels izkalts vēl, ka lintīplīgi parādīšu, ka brauksim cauri. Kaut kā bišķiņi strjomīgi brauk pa šitiem ceļiem. Tur tāds klintis, viss tāds sakalts, apdrups, zin kā. Čo tas kraislerīts arī man bail, ka viņam tur kaut kas nenotiek. Redz, ka tā kirš te akmentīja. Jā. Nu, te voņi kaut kas pēc gumijas? Loģi par nē, ne? Davai pārbaudēju. Labs, pārbaudīšu. Kriču, mēs pārbaudīsim eļu. Mēs tādā nobraucām no tā krāja noz, bet te arī kaut kādu baigies skatu pasties. Es diemžēl pieņēmu lēmumu nedoties ar šo mašīnu augšā, jo mēs esam vienu desmito daļu nobraukuši. Un mums vēl ar šo mašīnu ir jānobrauc pār pa 2000 uz Rīgu, un viņai ir ļoti karsti. Motors karsti, nu negāja pāri temperatūra, bet man liekas, ka tosels bišķi jāpielē, bet es viņam netiek klāt, jo tur viss mutuļo tagad. Un negribas kaut kā šitādu 3,5 litrīgo monstru močīt tur augšā, mocīt viņu. Es tāpēc izdomāju viņu pataupīt, un mēs nebrauksim augšā. Diemžēl. Varbūt mēs noīrēsim motoroleru vai kaut ko, ar ko var aizbraukt, bet tas ir pat rāk. Vesela! Vesela stunda ir jābrauc augšā visu laiku būs. Mēs vēl tagad, ko nobraucam, tas ir sīkums. Bet tur ir vesela stunda visu laiku jāmučī pa šitiem. Tāpēc es domāju, ka labāk nemocīsim mašīnu. Kumiliņ veco. Lai brauciens nebūtu galīgi pa tukšo, mēs nolēmām apstāties kabatiņā, te pie klintīm, jā? Īstībā teoretiski tas pats skats vien sanāk. Skats ir tas pats, un te vismaz var saprast, ka tās mājiņas no turienes gan jau nevarētu saprast. Nu, cik mēs nedabraucām? Nu, īstumā augstuma ziņā mēs kaut kādus... Nu, es nezinu, cik. Nu, katrā ziņā mums bija bailīgi, un tā mašīna tur, zin kā, kaut ko tur arī baigi. Nu, lūk, un te es domāju, ka es šinī kabatiņā pacelšu dronu un palidošu te pa šajien. Pastīsimies, kas te sanāks. Re, kur ir Fogorobot po groda un 1950 metru augstumā mēs esam. Es pareizi saku. Tu pasties, kādi te skati ir. Ej tu nost. Oh my god. Tur augstumā tas ir ļoti augstumā. Palidojām ar Maviku šinī skaistajā vietā. Ko es gribēju pateikt? Ja jūs kādreiz braucat vai ir jēs, ja kādreiz braukšu ar kemperu ceļojumā, un tā ir mājiņa uz riteņiem, jūs zinat, ja? Šitā vietiņa, šitas spots varētu būt baigi labais, lai palikt pa nakti. Te var redzēt salas, protams, tā ir visi miglēns. Un plus tu varēsi redzēt saulrietu. Un tev skats ir vienkārši debešķīgs. Es noteikti šeit varētu palikt pa nakti. Baigi smuki. Es tāpēc teicu Dianai teicu, ka mēs apakaļ vairs nebrauksim. Ka mēs paliksim šeit pa nakti, vai ne, Diana? Nē.
tikko teica, ka supermarketā, nu veikalā iekšā viņi redzēja braucot garām. Vecen darba apģērbā sēž iekšā pie kases un kurī cīk. Ja domājies vienkārši. Viņiem tas ir normāli. Ja mēs ieeja alfā rimbi un tev vecens viss sēž un tik pīpē. Pie kases vienkārši kasieris pīpē. Eķi. Ja igrēja sām pasē B vienalga visu. Kāpēc mums pamāja? Mums pamāja cilvēks, viņiem laikam likās. Anna, tāpēc... Varbūt tās viņiem ir LHS. Nav. Varbūt tās viņš ir latviets un ieraudzīja numurs. Kadrā ziņā šie cilvēki nav redzējuši. Oi. Šinī brauciena laikā no Latvijas līdz pat šajienē nevienu reizi neesam redzējuši Chrysler LHS. Nu ko, pa kalniem it kā bišķi pavazājāmies, te pa pilsētu arī bišķiņ pabraukājāmies. Iebrauksim atkal Lidlā, nopirksim kaut kādas sīkumiņas un brauksim uz mājām. Pareizi? Da. Nu vo, tā kā mēs esam uz tās mazās smukās ieliņas. Kur palmas ir, kur mēs ar to zemūdeni braucām. Es to nevarētu nosaukt to zemūdeni. Nu jā. Mēs pareizi aizbrauc, mums nav augšā jābrauc. Jā, taisni. Nu labi, braucam taisni. Nu tā, lūk, aptuveni šodien viss ir izvērties mums. Es nespēju atturēties no kārdinājuma, un es tādī mazajā ieliņā, kur tās palmiņas un visas jahtiņas, es tur pacēlu dronu, man bija gandrīz tūkšu bateriju, bet es pacēlu un ātri uzņēmu pāris kadrus. Tā kā noteikti varbūt viņi tagad būs jums šī vloga daļā. Mēs esam atbraukuši uz mājām atkal. Tā tās dienas tā kā sēminītes neiet uz priekšu visu laiku. Jau baigā atskaņa. Nē? Mūzikiņa skan, viss notiek, vakars, silti, vasara. Tagad vasara arī Latvijā ir? Ko? Kurā? Kā tev liekas, tu esi bišķiņ iesauļojusies šodien? Nekam. Es esmu bišķiņ iešauļojies. Ko tu vēl bišķiņ? Nu, bišķiņ. Labi, ejam augšā, skatīsimies, ko mēs vēl varam šodien pastāstīt. Oficiāni, Dian! Šodien vakariņās mēs ēdam makarons ar kaut kādu to parmezāns, vai kas tur sieriņa, tur tomātiņa, gaļiņa, sēnīts un tā kaut kā. Tu ir tā romantiski vakariņas paēdīsim. Ne, jau vienmēr jāēd restorānos dargos, mums tas vēcīt ārā deg, tumši jau nevar redzēt, protams. Bet nu, jebkurā gadījumā mēs ēdīsim tev uz balkona ārā. Tumši jau, jā. Tā kā labu apetīti mums. Wish we could turn back time to the good old days when the mind...